Na prieks nedzēt to slaveno vīru, kur no tās dzirdu. Mums tas būs parādīt. Bet tas bija tiešām tāds ļoti labs piedāvājums arī mēs tāds cilvēmēs. Man ekskursija. Including the Medical Historical Library, and then we're going to go down to the Cushing Center. Mm-hmm. And I have laid out some materials from Dr. Katie's. The Old Testament. Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah. Right. Is it the equivalent of Blood and Truth? Blood and Truth, yeah. Yes. In the Old Testament. The Rotunda was in the 16th century, 1543. He published it. Oh. It's a small thing. Thank you. Teaching in the earlier part of the century. A lot of doctors wouldn't have seen. So these are all from Cushing. He picked patients that spoke to her. She's a photographer, so she selected images to show that really appealed to her because she believed that they sent a message. He was at a dinner with Campbell? Yeah, they're very similar. We have students still pouring and looking down upon people. So he was also a really lovely, this is his artwork. Tā, es atgriezos no Vietnamas. Es biju ļoti aktīvi darbojies no kara ķirurģijā un traumatoloģijā un tādās vietās. Tās bildes ir, te bija tās ļoti slavens mākslinieks Hopkins universitātē. Un tad es braucu pie viņa, un tās ir manas fotogrāfijas no Vietnama kara lauka. Piemēram, un balstoties ar šitām fotogrāfijām, viņš tad iztaisīja visu to zīmē, piemēram, te ir tā grūts, ka, kā saka, te ir savršauts, te ir gājis iekšā un tu nāc ārā, tā. Kā viņi izskanētu balstoties šitās fotogrāfijas, tad viņš iztaisīja to zīmējumiem vēzni, kā viņu saukt. Jā. Tas balstās uz to tie, ka viss mūs klusāši ļoti. Bet kā tad viņš to iekš, tas ir tāda, Viņš ir mākslinieks, tā rāda. Bet tas atbilst arī tā baļa. Tieši, kas notiek, kad caurša, tad notiek, kas sauc par ballistic cavitation, viss tie muskuļi un audi tiek sarauda un sašauta. Jā. Un tā bilde, ko es mani fotogrāfīgos pats esmu uzņēmis. Te balstīs uz tā, tad viņš taisīja visu tās. Tad caur šo L iziet, tas... Un tā ir tas, kad rāda kādu.